Re, viss ēters ir te! Bet pēc TV Reina vai Dožģa apraides licences zaudēšanas pilsonības un migrācijas lietu pārvalde sāka izvērtēšanas procesu par kanāla darbinieku vīzām. Vīzas paredz tiesības uz nodarbinātību un ir izsniegtas uz gadu. Izvērtēšanas process nulle beidzies un pārvalde secinājas, ka Dožģa darbinieki, kuriem šādas vīzas izsniegtas, drīkst palikt Latvijā un turpināt šeit strādāt. TV Reina paskaidrojumā bija minējis, ka vēl ar vienu saglabājas vīzas mērķis nodarbinātība, jo darbinieki turpina radīt saturu izplatīšanai sociālos tīklos un digitālajos kanālos. Pārvalde ir veikusi pārbaudi par TV Reina izsniegtajām vīzām ar tiesībām uz nodarbinātību. Esam saņēmuši arī TV Reina skaidrojumu par uzņēmumu tālāko darbību, un mums nav pamata atcelt izsniegtās vīzas. Tāpat arī drošības iestādes mums nav norādījušas to, ka mums tas būtu jādara. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē norāda, saglabājoties vīzas mērķim, pārvaldē nav tiesiska pamata vīzas anulēt.